Labvakar visiem! Ziemassvētki ir brīnuma laiks. Turklāt daļu no tiem mēs varam radīt paši. Šovakar bērni ir sagatavojuši jums pārsteigumu. Izrādi Kaķīša dzirnaviņas. Reiz vecos laikos, kad tie labie gadi bija, vienam kaķītim bija dzirnavas. Viņas gāja dienu un nakti, murra, murra, murra. Tur bija riekstu gaņģi un mandeļu gaņģi. Tas bija vecos laikos, kad tie labie gadi bija. Pa lodziņu ar vecu zaļu rūti raudzījās rūķi, lai nebrauc malē. Pats melderis baltā kažokā staigāja un skaitīja maisus, riekstu maisus un mandeļu maisus. Pa vakariem dzirnavās visos logos mirdzēja zelta uguns. Dzirnas dūca un stabulēja, bet Kaķīša 3 meitas dancoja ar jauniem preciniekiem. Visi jautrāk tur gāja Ziemassvētkos, kad baltajās dzirnavās stāvēja zaļa eglīte ar zelta riekstiem un mirdzošām svecītēm. Bet tie labie laiki aizgāja. Kaķīša meitām sāka braukt precinieki, un viņš tām gribēja dot lielu pūru, bet naudas nebija. Melnā kaķene, kas dzīvoja kaimiņos un sargāja velna naudas lādi, sen tīkoja iegūt dzirnavas sev. Padzirdējusi par Kaķīšu problēmu, kaķene steidzās uz dzirnavām. Kura no tavām meitām precas? Visas trīs? Visas trīs. Tad jau tev jārīko kāzas un jādod lielu pūru. Bet man nav naudas. Ja ķilo dzīvnavas, es tev naudu aizdošu.
Nu, kā būs? Kas kā būs? Jādod nauda. Vēl nav gads pagājis, bet man vajag tūlīt. Tā nebija tāds. Vai nevar? Nē, neko nevar. Pret līgums. Ja nav nauda, tad atdod dzirnavas. Kur lai es ņemu naudu? Bet saucas Panskas. Kaķītis pa nakti pārgulēja siena kaucē, bet no rīta nomazgāja muti un domāja. Kur lai es tagad eju? Vai tad es esmu bez radiem? Iešu pie meitā. Kaķītis gāja uz muižu. Tur viņas noc bija muižas pārvaldnieks. Vai tētiņš atnācis? Nāc iekšā. Jā, vai tu mani sajauc un izsvaidīts? Re, cepure. Man piestāv? Kā es izskatos? Varbūt šī? Vai, man jāsteidzās. Tā. Un kaķītis gāja tālāk. Ceļš bija balts un tīrs kā balināts ārās, bet kājas gan kaķītim bija ļoti smags. Viņš gāja pie znoda, kā graba meistara. Vai tētiņš atnācis? Cik labi. Kā pa mājām, kā dzirnavām. Nav vairs dzirnavu. Kā nav? Mamā kaķina atņēma. Kā atņēma? Bija aizņemies naudu uz vienu gadu. Bet mamai kaķinai vajadzēja tūlīt. Kā tūlīt? Kur tu tagad iesi? Varēja kaut ko iekrāt vecumdienām. Bet mums, tētiņ, mums tūlīt būs bērni. Mēs nevaram laist ubagus pasaulē. Mums jādomā par bērniem. Nē, man jums nav vairs pie jums cienoties. Atā! Pučas, atā! Kur lai es tagad eju? Ies pie trešās meitas.
kaķītis atkal domāja, kur iet. Visas meitas bija bagātas, jo viņš tām bija devis lielu pūru. Kaut kaķītim būtu bijis viens, tikpat nabaks, rets kā viņš pats. Bagātais palīdz bagātajam, un nabaga kaķītis nekur neatrada pajumti. Ik viens sargāja savu mieru un laimi, un viņu nekur nelaida iekšā. Tā kaķītis devās plašajā pasaulē. Suņi viņu dzenāja, kaķi lēsa. Tā viņš apstaigāja pusi ķēniņa valsts. Beidzot, viņš ieraudzīja zilus torņus. Tā bija ķēniņa pils. Kaķītis devās tur. Viss bija tumšs, tikai vienā logā dega sarkana pavarda uguns. Kaķītis pieklauvēja. Visi nepieņēma, atraidīja. Jā,
labāk priecāsimies un padejosim. Katrā dvēselē, kā balta sniega pārslas, atnes mieru pasaulē. Atver vārtus, atver durvis, atver sirdi. Mums Ziemassvētki nāk kā burvis, ticība kā puķe plaukst. Zānēlis, vecas un pīrāgus marķi, gaudauti baudi, Egīte
logi un ir debesīs zvaigzne, staigājot gaismu silti kā sirds. Zvani un sveces ar dīvainu liesmu, galva ir klāte, putra un tiesmu, bērniņa Marijas dziesmu, pasaulē šajā ir iestājies miers. Vai tu dzirdi, vai tu mani, skaņo Ziemassvētku valdi. Tie pa zvaigžņu vārdi, damies tev pāri. Vai tu dzirdi, vai tu jūti, kur tu savas domas sūti, galvu liec pie zemes pliena, gaidi ausīs atkal diena. Atkal diena būs ar tevi, vai tu savu sirdi devi, vai tu dzirdi, vai tu mani skaņo Ziemassvētku zvani. Zoničkām, Ziemassvētku klāt, dāvanas un tev man visi gadi sauc. Viens klāj lejas pagalbes, mīļā ciemā braucu es, zvaniņš jautri dzīvnis kā un tik labi man. Āli pilsētā un laukiem, Ziemassvētku zvanis nāk. Ai, cik līdzi, ai, cik jauki, liela sirdi man. Tad, kad tu zvanu skaņās klausies, tev visas bēdas tevī dzīv. Tā no sidrabainiem kausiem zvanu skaņas līdz tev līdz. Katrā mājā, katrā sēdā zvana tev un man. Priecīgu un šo nakti svētu, zvana tev un man. Visi meži baltā sniegā, lāču vilki dzīvā miegā. Zelta zvani egles gan, zaļo zaros sudrabs gan. Sniegas pārstas pirmā, godējā katrā gādā. Mazai zaķiem saldus nav, viņu maigi sapni klau. Mums vēl teiku zemes maida, labā lauma, mūs tur gaida mirdzēdama šurpināt, brīnum lietas stāstīt sāk. Tin, debes valda, kakos vaļāk, tin debesis valdi, Ziemassvētku svīt. Zin, zīlītes svaidākā seglītes ir, zīlītes svaidākajā seglītē Ziemassvētku svīt. Min, svecītes gaismiņas vārdu, svecītes gaismiņas minot Ziemassvētku svīt. Dzin, mūsu balstiņas kā zvaniņa, Ziemassvētku svīt. Pusībā litojama pamoda, visu siemu logos, iedikā feses. Bija Ziemassvētku, kas tur ieradās, un ar savu gaismu namos apmetās. Mēnesis balts pa gaisu slīd, zvaigznes zaigodama spīd, Ziemassvētku vakars jauks, sniegā tīti, mežs un lauks. Nāc drīzāk Ziemassvētku nakts, tur burve tumši zilā, līdz mājām David ēdīgi, jau svētos spārus cilā. Egla zaļajās rokās tur sniegu, meža klusums kā lūkšana skan. Maza dziesma, gaiša liela, bērnu tausīs, gribētos ierakstīt man. Un tagad dzīvās tā būs. Rūpes pārsmaidī, jau pie mūsu godas
gada visgarākās naktis nāk ar tumsu mūs biedē. Mēs katrs pa svecītē iededzam, lai liesmiņas tumsu kliedē. Katrs pa svecītē iededzam, lai tumsu joprojām paktiem. Un katrs pa svecītē